Sveicināti vēlreiz, cienījamie futbola līdzutēji. Jūsu ekrānos Latvijas izlases sākums sastāvs, kurš jums jau ir zināms. Un es jums nosaušu tikai Turcijas komandas virknējumi. Laukumsaimniekiem vārtos Mērs, pirmais numurs aizsardzībā, ceturtais Bariš, trešais Bülents, 11. Ibrahims un 5. Emre, otrais Ümits, 7. Nihats, 8. Tugais, 6. Tümers, 10. Ilhans un 9. Hakans Šukurs. Lūk, viņš jūs ekrānos vispopulārākais futbolists pašais Turcijā, var teikt, dievs, futbola dievs. Šobrīd Turcijā spēles galveno tiesnes jūs labi ziniet, redzēsiet viņu. Aleksandrs Starkovs pakreiz, Latvijas izlases galvenais treneris, tūdaļ spēle Inenu stadionā sāksies. Anders Frisks, 40 gadus vecais zviedrs, galvenais šā mača tiesnes. Pirmajā puslaikā pakreiz būs Latvijas izlases vārti, tajos Aleksandrs Kaļiņko un pa labi Mērs, Turcijas izlases vārti. Vārtsargs mums ļoti nepazīstams, Gaziantepspor kluba vārtsargs, mūžīgi otrais aiz Rüştunu, patiesībā kā jebkurs cits vārtsargs Turcijā, sākot kopš 94. Gada, kad Ričbers Rüştu ieņēma pamatvārtsarga vietu Turcijas izlases vārtos. 0-0 Inenu stadionā, kur savas mājas spēles aizvada pašreizējais Turcijas čempions Stambulas klubs Bešiktaš, bet patiesībā rezultāts ir 1-0 Latvijas labā. Tas ir pirmās spēles rezultāts un tieši ar šādu rezultātu arī sāksies šis atbildes mačs. Tieši šādu rezultātu paturprātā, tieši ar šādu rezultātu izgāja laukumā gan Latvijas, gan Turcijas spēlētāji. Mūsu komandas virknējumā viens neliels pārsteigums tomēr ir. Domāju, daudz negaidīja, ka Dzintars Zirnis spēlēs aizsardzībā sev neierastajā malā. Tomēr drīzāk laikam paredzējām tādu variantu, ka vai nu viņš, vai nu Isakovs būs labajā malā, kreisajā Korobļovs, kurš, manuprāt, ļoti labi aizvadīja abu komandu pirmo spēli. Pirmo reizi mūžā spēlējot tāda ranga maču, nospēlēja vienkārši lieliski. Bet Aleksandrs Starkovs izdomāja šādu variantu. Viņam bija acīmredzot pamats tā lemt, jo šī spēle Stambulā, protams, būs pavisam savādākam. Gan tāpēc, ka tā notiek Turcijā, gan tāpēc, ka šeit ir gandrīz 21 tūkstoši skatītāju. Jā, Turcijā, Stambulā ir arī lielāki stadioni. Fenerbahče klubam ir 45 tūkstoši vietu stadionā. Atatürka olimpiskajā stadionā, kas ir Galatasaray mājas laukums, ir 32 tūkstoši skatītāju. Šeit nepilns 21 tūkstoši. Jāpras, kāpēc tad turki izvēlējās mazāko no trim Stambulas stadioniem. Laikam diezinu vai tāpēc, ka Latvija nav ne Vācija, ne Francija, ne Spānija, nekāda cita futbola lielvalsts, un turki bažījās, ka nebūs izpirkts biļets. Uz nacionālās izlases spēlēm tās Turcijā izpērk gandrīz vienmēr. Un tā spēle sākusies. Spēle sākusies, turki sāk no centra. Šo atbildes mārķa Eiropas čempionāta izslēgšanas turnīra atbildes spēli Stambulā. Gluži vienkārši, man liekas, neliela māņticība turkiem kopš 93. Gada šajā stadionā. Turcijas izlase ir spēlējusi 5 reizes un visas 5 reizes arī uzvarējusi. Nu, lai uzvar arī šovakar, es patiešām turkiem to novēlu. Lai uzvar ar rezultātu 2-1. Un viss būs kārtībā. Lai viņiem šī uzvaru sērija turpinās, mums nebūs absolūti nekādu iebildumu. Komandas kapteinis turkiem arī šajā spēlē trešais numurs Bülents, viens no pieredzējušākajiem komandas spēlētājiem Bumba Latvijai, bet Verpakovskis to panāk piesānu linijas un tur viņam to uzreiz atņem Tümers. Tümers Bešiktaš pussargs sākuma sastāvā, pieredzējušā Sergena vietā viņš ir. Rīgā viņš izgāja uz maiņu,
šeit sākuma sastāvā. Nu, turkiem dažādu iemeslu dēļ nav visu spēlētāju. Kāpēc nav to triju, kas spēlē Rīgā, jūs ziniet. Pirmo reizi bumba nonāca pie Hakana Šukura mūsu soda laukumā. Protams, Turcijas izlases 9. Numurs ir pati galvenā persona uzbrukumā. Droši vien daudzi no jums vēl atceras lielisko. Šukurs tiek nogāsts, pieturēts pie mūsu soda laukuma. Lielisko Turcijas izlases uzbrucēju duetu pagājušajā pasaules čempionātā. Šukurs un Ilhans. Ja Šukurs jau futbola pasaulē tomēr pazīstams uzbrucējs, tad Ilhans Mansis no Bešiktaša kļūda daudziem par lielu atklājumu. Mūs ieveido mūri līdz vārtiem, kā 25-24 metri. Ko varētu nozīmēt šis Tumera žests, grūti pateikt, trāpa viņš mūrī, turklāt savam spēlētājam Ilhanam tieši virsosit. Turcijas izlases turpina uzbrukt Isakovs. Šādās situācijās nav ko daudz domāt. Tīri atņem bumbu Verpakovskim. Kā jau to varēja gaidīt, turki uzreiz metās uzbrukumā. Un ar šādu sākumu spiedienu, protams, centīsies samīt mūsu aizsardzību. Centīsies pēc iespējas ātrāk gūt pirmos vārtus un līdz ar to panākt neizšķirtu divu spēļu summā, kas, protams, stipri atvieglos laukuma saimniekiem tālāko spēlēšanu. Nu, pirmam kārtām psiholoģiskā ziņā. Tā, ka mums organizētība, disciplīna, miers un katra spēlētāja pašaizliedzība katrā epizodē. Tikai tā mēs varam šajās pirmajās minūtēs, nu nebūs vieglāks arī nākamās minūtes. 90. Minūte nebūs ne ar ko vieglāka par 7. vai 23. Bet tomēr šis pirmais spiediens ir īpašs un tas ir jāiztur. Kaliņko sit bumbu ārā no soda laukuma. Viena spēle šodien jau ir noslēgusies. Slovēnija, Horvātija 0-1. Nospēlējuši mājās neizšķirti 1-1. Horvāti uzvarēja Ljubljanā ar 1-0 un nākamvasar brauks uz Eiropas čempionāta fināla turnīru Horvātijā. Aizmugura fiksēta Hakanam Šukuram. Pausa viņš arī paspējis dabūt jau. Arī Turcijas presē joprojām tikai un vienīgi minējumi, kāpēc Šukurs nespēlēja pirmajā mačā Rīgā. Es sliecos ticēt šādai versijai. Vēsā laikā, nejuzdamies īsti pārliecinoši, Šukurs vienkārši izvēlējās nespēlēt. Nejutās īsti gatavs un labāk nolēma palikt malā. Par to, ka viņš izies laukumā šeit, sākuma sastāvā, par to nešaubījās neviens. Tas varētu nenotikt tikai vienā gadījumā, ja Šukurs būtu tik smagi slims, ka nevarētu paiet. Bez jau tās trijotnes, kas tika sodīta pirmajā mačā Rīgā, turkiem, domājams, vēl vairāk pietrūkst kāda cita spēlētāja. Jildirima Bašturka viņiem visvairāk pietrūkst šī augumā mazā Leverkusens kluba centra pussarga, jo pirmajā abu komandas spēlē Rīgā, tomēr vidējā līnija, mūsu vidējā līnija apspēlē turku video līniju tīpaši pirmajā puslaikā un Bašturks būtu varbūt pat vairāk turkiem noderējis nekā Hakans Šukurs. Nu, sakārtoja formas tērpu vārtsargs Emers. 29 gadi šim vārtsargam, tā ka nav nekāds iesācējs. Nu, cita lieta, ka viņam starptautisku spēļu pieredzes nav gandrīz nekādas. Nu, tieši tāpat kā rezervistam Zafera. Zirnis. Pa savu malu adresēja bumbu uz priekšu, neviens no mūsējiem to neuztvēra un turk savā soda laukumā atspēlē komandas kapteinis Bulents. Viņam šis ir 93. Mačs izlases sastāvā. Mums, Vitālijam Astafjevam,
Šī ir 98. spēle Latvijas izlases rindās. Un nav šaubu, kā Stafjels būs pirmais, kas aizvedīs 100. maču. Nu, jūs jau pamanījāt, kāda svilpšana, kāda uiņāšana, kāds tāds negatīvs troksnis, troksnis ar mīnus zīmi, kad bumba mūsējiem, kad mūsējiem pat soda laukumam vēl notuvojas, kad kurš vienkārši iegūst bumbu Turcijas izlases laukuma pusē un mēģina vismaz viņu soda laukumam tuvoties. Tā tas ir vienmēr, tā tas ir, tāda ir attieksme pret jebkuru pretinieku. Nu, nevelti, Turcijas līdzjutēju lozungs visā pasaulē zināmais skan šādi, laipni lūdzam ellē. Tieši tā, tieši ellē un nekur citur atbalsts, patiešām fantastisks, par to Turcijas izlases var apskaust jebkura pasaules komanda. Bīstam situāciju pie Latvijas izlases vārtiem, garām sit. Garām sit Nihats, Real Sociedad uzbrucējs sit garām vārtiem. Pirmā iespēja turkiem gūt vārtus. Skatāmies vēlreiz, ļoti labi iespēja. Nihats aizgāja no saviem sēdzējiem un sita garām vārtiem. Nu, bumbu skāra zirnis un tāpēc pirmais stūra sitiens. Kaļiņko lieliski spēlē izgājienā. Ibrahims, Emre, pārkāpums, pie soda laukuma Rubins nogāš Emre. Turcijas izlases galvenais treneris Šenels Güneš vienā no Turcijas laikrakstiem šodien ir izteicies: mūsu līdzjutēji var būt mierīgi, mēs nākamvasar brauksim uz Portugāli. Ja tā var teikt publiski, tad patiešām pārliecība ir ļoti liela. Redzēsim, kā klāsies ar tās realizēšanu. Pagaidām neapšaubāms pārsvars turkiem. Ļoti sarežģīti būs noturēt šo kuru. Nav nekas daudz pagājis kopš spēles sākuma, bet viņš jau ir paspējis mūsu soda laukumā neko bīstamu vārtiem radīt. Nav paspējis, tad katrā ziņā jau bijis vairākās epizodēs, jau pievērsis sev lielāko uzmanību. Turkiem priekšā, kā jau to varēja gaidīt, Šukurs un Ilhans, un nedaudz laukuma dziļumā spēlēs Nihats. Viņš šajā pozīcijā darbojas arī savā klubā Real Sociedad Spānijā. Andrejs Rubins mēģināja aizmukt no Ümits Davala. Viņš nespēlēja pirmajā spēlē Rīgā. Šeit viņš ir laukumā Fatiha vietā. Ümits Davala, viens no vispieredzējušākajiem turku futbolistiem. Bremens Werder pārstāvis. Pirms tam spēlēja arī Milānā. Nu, patiesībā ļoti vispusīgs spēlētājs. Viņš šķiet vienīgi par vārtsargu nav spēlējis, bet tā visās pozīcijās ir darbojies. Pašreiz viņš ir vidējā līnijā, Ümits Davala ar otro numuru, Bremens Werder, Vācijas Bundeslīgas kluba pārstāvis. Rimkus nogās Tugais, pārkāp noteikumus. Kapteinim Bülentam.
Ilhāns tieši no gaisa izdarīja sitienu. Bumbiņu lidoja stipri vien vārtiem garām. Nu, es neteiktu, ka pagaidām ka Aleksandram Kariņkojev ir bijis nopietnas darbs. Vienreiz izgājienā viņš ļoti labi nospēlēja. Nu, un vēl atcerēsimies ļoti bīstamo Nihata sitienu. Jā, brīdinājums Sumitam Davalam par to epizodi. Mēs redzējām, kā viņš ar rokām pieturēja Rubinu, kurš jau bija gatavs aizskriet pa savu kreiso malu pret uzbrukumā. Tu gais, bumba mums un netrāpa pa bumbu Rubins, bet turpina pa to cīnīties. Žēl, ka Rubins tagad neiego bumbu, tur varēja iznākt ļoti labs pretuzbrukums. Jā, arī kopējais rezultāts uz šā televīzijas tablo, protams. Tas ir katram spēlētājam galvā šovakar, tas ir katram līdzutējam galvā. 1-0 pirmajā spēlē Latvija uzvarēja. Tā jau Latvijas izlase ir nokļuvusi uzmanības centrā visā Eiropā, ieņemot otro vietu apakšgrupā, nu bet pēc uzvaras pirmajā mačā pār Turciju īpašā uzmanībā. Ibrahims. Trīs mūsu spēlētāji pretinieku laukuma pusē. Rimkus, Verpakovskis un kāds no malējiem pussargiem, atkarībā no tā, kurā pusē bumba vai Bleidelis vai Rubins. Tā ka uzreiz un pilnīgi netraucēt Turcijas komanda nemaz nevar iesākt uzbrukumu. Aicina Tumers savus komandas biedrus nākt uz kreiso laukuma pusi, neļaut mūsējiem ievadīt bumbu spēlē un brīvi saspēlēties. Mača galvenais tiesnes Anders Frisks lūdz ātrāk ievadīt bumbu spēlē. Aleksandram Kariņko jāsniedz nelielu palīdzību. No cīm redzot sadursmē ar Turcijas spēlētājiem, spēlējot izgājienā pēc stūrasitiena. Viņš sasita muskuli, nekas briesmīgs, protams, tas nav. Tūdaļ tiks sniegta Aleksandram palīdzību un futbola kluba Rostov pamatvārtsargs ieņems vietu vārtos. Anders Frisks. Kopš 91. Gada viņš ir FIFA tiesnesis. Vispār kopš 15. Gada vecuma Frisks jau tiesā futbolu. 28. Gada vecumā ieguva FIFA tiesnešu kategoriju. Nu, un par viņa attiecībām ar Latvijas izlases Miķels Rubens jau ļoti interesanti un sīki izstāstīja. Neatkārtošos tāpēc. Emre. Nē, bomba būs mūsējiem. Nedaudz par stipru piespēli. Jā, Ibrahims ļoti aktīvi. Arī pirmajā mačā Rīgā pieslēdzās uzbrukumiem. Brīvsatiens jāizpild, izrādās tur bija aizmugure. Viņko to uzreiz nesaprata. Nu, tādā drausmīgā troksnī arī tiesneši svilpi var nesadzirdēt. Tas ir normāli un tiesneši ar to rēķinās. Tā nav nekāda tēlošanās. Tafievs. Bulents. Jā, Turks savā laukuma pusē. Atklāt sakot, es gaidīju kaut ko briesmīgāku pirmajās minūtēs. Jā, ir spiediens. Bija pareizāks spiediens. Bija pat bīstams sitiens uz vārtiem. Bija stūra sitiens. Bija tāds satraukums mūsu soda laukumā. Divi soda sitieni pretī vārtiem pie mūsu soda alaukuma, bet nekas briesmīgs tas nav. Jo ilgāk Turcijas komandai neizdosies gūt vārtus, jo labāk mums. Es pat pieļauju tādu variantu, ka noturoties mums pirmo puslaiku, otrajā puslaikā būs vieglāk. Būs vieglāks tāpēc, ka turki vienkārši sāks trakot. Iespējams, ka viņi atkal sāks provocēt mūsējos. Iespējams, ka atkal sāks spēlēt tādu netīru futbolu.
Nu, šajā ziņā Anders Frisks ir ļoti stingrs. Laizāns zaudē bumbu. Ibrahims. Stepanovs, Veļģu kluba Beveren. Aizsargs atsit bumbu, diemžēl nevisai veiksmīgi. Rubins. Arpakovskis, Rimkus. Rimkus pietur bumbu, pareizi dara Laizāns. Tagad derētu pamainīt uzbrukuma virzienu, diemžēl nokavējuši šo piespēli Zemļinskis. Tagad viņam jāsteidzas atpakaļ. Ceru kreiso mālu atkal uzbruk Turki. Aizsargs Ibrahims atkal dodas uzbrukumā, saņem bumbu. Viņam priekšā Isākovs un piespieš Ibrahimu doties atpakaļ. Bulents un Bariš. Denis Bariš no Genčlerbir ligi. Un divi spēlētāji no tādiem mazāk pazīstamiem klubiem, Gaziantepspor. Verpakovskis ar bumbu. Nav pārkāpuma. Var spēlēt. Vārtsargs Mērs un Denis Bariš. Un pārējie no trim, vai nu no trim, turku futbola gigantiem. Bešiktaš, Galatasaray, Fenerbahče. Nu vai arī no pazīstamiem Eiropas klubiem. Milānas Inter, Bremens Werder, Blackburn Rovers. Neizdodas tikt ar bumbu, soda laukumā Rubinam. Ibrahims. Lens. Aizmugure. Ilhans. Piespēles brīdī neapšaubāmā aizmugure. Ļoti labi sanāca turkiem šī piespēles kreiso malu. Sanāca, vai tā bija domāts, tas ir cits jautājums. Hakans Čukurs. Jebkurā šādā epizodē apelēs pie tiesneša. Uz to jābūt gataviem un tam nav jāpievērš ne mazākā uzmanība. Anders Frisks jau ir pie tā pieredzes un viņš to neņems galvā. Latvijas izlases svētos. Lielisks sitiens tieši no gaisa. Kaliņko šeit bezspēcīgs kaut ko glābt. Ilhans gūst pirmos vārtus. Ilhans Masis Bešiktaš. Uzbrucējs. Izlasē debitēja pasaules čempionāta pēdējā kvalifikācijas spēlē pret Moldovu. Bija tās sezonas labākais vārtu guvējs Turcijas čempionātā, lielā mērā sekmējot Bešiktaš trešo vietu čempionātā. Nu, lielisks sitiens no soda vārtu līnijas, kā mēs teikt, neņemams sitiens. Nu, uz pēdējo maču, jā, nu, Kaliņko šeit varēja vajadzēt tomēr lekt. Vajadzēja lekt, mēģināt aizsniegt bumbu. Nu, nevainosim vārtsargu, bet tomēr jāatzīst, ka visu, ko varēja, viņš šajā situācijā neizdarīja gan. Skatāmies vēlreiz. Uz pretkustību noķēra vārtsargu Ilhans. Jā, tad uz pēdējo spēlē ar Moldovu.
kas neko vairs īpaši nešķir turkiem. Viņu Šenels Gunas šiekļāva izlases rindās un nekļūdījās pasaules čempionātā. Johans kļuva par īstu uzbrukuma līderi Turcijas izlasē un tieši viņš arī izlīdzina rezultātu divu spēļu summā. Paklūp ļoti neīstā brīdī paklūp. Stepanovs, labi, ka Nihata sitiens šoreiz nav precīzs. Nu, mēs nedrīkstam apjukt pēc šāda pavērsiena, nekas traģisks nav noticis. Rezultāts ir 1-1 tagad divu spēļu summā. Pārāk vienkārši apspēlēja Zemlinski Tumers. Pameta bumbu garām pa vienu pusi, pats apskrē mūsu aizsargu pa otru. Ibrahims. Tugais. Ļoti lietišķi tagad turki spēlē, nesteidzoties vairākas piespēles savā laukuma pusē. Laukuma vidū. Tad zibenīga piespēle pārsvarā uz kreiso malu. Dažkārt caur centru uzreiz cenšoties sameklēt Hakanu Šukuru. Latvijas izlasē rezervē arī Marians Pahars. Gandrīz tieši pirms gada pēdējo reizi viņš spēlēja izlasē. Nu, šādi zaudēt bumbas savā laukuma pusē ir pārāk liela izšķērdība. Tā ir maigi izsakoties. Nu, tad jau labāk izsist bumbu ārpus laukuma. Būs mazāk bīstami. Vēlreiz. Ilhāna sitiens. Vārtsargam sarežģīti norēģēt uz tiem sitieniem, kas tiek izdarīti tieši no gaisa. Katrā ziņā daudz sarežģītāk nekā uz tiem, kad bumba atrodas uz zemes. Mārim Verpakovskim, protams, īpaša uzmanība. Turki tagad zina viņa stiprās puses. Rimkus. Turcijas komanda jau trešo reizi piedalās šādās izslēgšanas spēlēs, tā ka šai ziņā turkiem jau ir diezgan liela pieredze. Isakovs. Un Laizana Sidens, vārtsargs Mērs ar lielām pūlēm atsit bumbu. Nedaudz stiprāk būtu Jurijam Laizanam izdevies šis sitiens un bumba būtu vārtos. Pirmais stūra sitiens pie Turcijas komandas vārtiem. Andrejs Rubins. Mērs nevisai pārliecinoši spēlē izgājienā. Kaut arī tajā epizodē, tieši tajā brīdī, kad viņš ķēra bumbu, viņam neviens netraucēja. Darētu šo epizodu paturēt prātā mūsējiem. Pirmajā piegājienā turki pārspēja ļoti spēcīgo īriju. Tas bija 2000. Gada Eiropas čempionāta kvalifikācijas turnīrs, izslēgšanas spēles 1-1 īrijā un 0-0 Stambulā. Redžbērs arī štū toreiz kļuva par galveno abu maču varoni. Un pagājušā pasaules čempionāta kvalifikācijas turnīrā izslēgšanas mačos turki pārliecinoši uzvarēja Austriju 1-0 Vīnē, spēlējot gandrīz vai kā savā laukumā, jo apmēram 20 000 turku līdzutēju.
atbalstīja Turcijas izlasi tajā spēlē un 5-0 Stambulā. Latvija pirmo reizi tik augstu. Pirms kvalifikācijas turnīra sākuma vislielākajiem optimistiem nekas tam līdzīgs šķiet pat sapņos nerādījās. Šakurs. Hans. Un Isakovs izsit bumbu stūra sitienu. Ar šādām ieskriešanām, ar asām piespēlēm starp mūsu aizsargiem, lūk vēlreiz atkārtojumā var redzēt, un partneru ieskriešanu sodlaukumā turki mēģinās saraut mūsu aizsardzības līniju. Vienreiz viņiem tas izdevās, es domāju, epizodi ar Nihata sitienu mača sākumā. Atkal kļūt laukuma vidusdaļā. Rīgas spēlēt rāda Anders Frisks. Laizāns. Robins. Daudz nesapratās mūs ejiem. Bumba paliek Latvijas izlasei. Jā, pēdējais to skāra Bulents. Tieši tā. Jurijam Laizānam ir lielisks sitiens, atcerēsimies viņa vārtus pret Polijas izlases izbraukumā. Un žēl nesanāca Rimka piespēle Bleidelim. Imants varēja saņemt bumbu un iet sodlaukumā. Un bumba paliek Latvijas izlasei. Šenos Gunešs. Līdz 45 gadu vecumam aktīvi spēlēja futbolu, īsi pirms 45. dzimšanas dienas aizvadīja savu pēdējo oficiālo maču. Trabzonspor sastāvā viņš spēlēja bija pamat vārtsargs šā kluba vēsturē visslavenākajos gados, kad tas, ja nemaldos, 5 vai pat 6 reizes bija Turcijas čempions. Viens no labākajiem savulaik Turcijas vārtsargiem bija Šenos Gunešs. Īsi pirms 2000. Gada Eiropas čempionāta fināla turnīra viņš pārņēma komandas vadības grožus un pārņēma ļoti veiksmīgi. Vismaz līdz šim ļoti veiksmīgi. Viena iespēja gūt vārtus bija arī Latvijas izlase. Žēl, ka Laizānam sitiens īsti nesanāca. Nesanāca īsti spēcīgs. Tā jau viss bija labi. Jūs redzējāt, ar cik milzīgām pūlēm mērs bumbu atvairīja. Bulents. Nesaprotas Rimkus un Isakovs. Turkiem neko daudz no tā iegūt neizdodas. Teicam, spēlē Verpakovskis, atņem bumbu, saņem to no Rimka un dodas uz turku soda laukumu. Kastāpjevs, Verpakovskis. Labi spēlē Māris. Neizdodas ņem apspēlēt divus. Vienam Denizam Barišam tika galā, bet garām tam nāk klāt partneris palīgā Stafjevs. Un šis ne tas kapteiņa izpildījumā. 98. Spēle Vitālijam Astafjevam. Austrijas kluba Admira spēlētājs. Ilhans Masis vienīgo pagaidām vārtu autors Stambulā. Astafjevs. Pārkārt noteikums pret viņu Tugais. Blackburn, Anglijas Premier League spēlētājs, 33 gadus vecs. Pussargs.
Leidelis. Isakovs uzreiz piespējas odlaukumā. Līdz Verpakovskim bumba nenonāk. Līdz Rimku Marīnē. Un tā jau ir Turcijas komandai. Turki ļoti ātri pāriet no aizsardzības uzbrukumā. Uz to jābūt gataviem. Laizāns. Rubins. Atdarpina spēlēt, pārkāpuma, protams, nav. Cīņa par bumbu. Atlētiski vīrišķīga, kā jau tas futbolā arī notiek. Otogais, kā tāds satiksmes regulētājs, ir izstiepti roku, rāda, maini uzbrukumu virzienu. Prasīties prasījās piespēle uz labo malu, kur bija daudz mazāk spēlētāji, kur bija retāk, kur bija vairāk teritorijas uzbrukuma turpināšanai. Ibrahims savu satiksmes regulētāju nepamanīja, tagad viņš ievada bumbu spēlē no sānu līnijas. Zemlinskis. Tugais. Pārkāp noteikumus. Tas tāds turkiem jau laikam raksturīgs paņēmiens ar Elkonu uz priekšu. Labākajā gadījumā atbalstoties uz pretinieku pleciem. Sliktākajā iesitot tam pa pakausi vai pa vaigu. Kā nu kuro reizi sanāk. Un šai gadījumā, protams, nekas tīšām netīs rupstu gai izpildījumā nebija. Tas nu tā, atceroties notikums pirmajā mačā Rīgā. Nu, vakar šeit diezgan liels skandāls bija, nu šeit tieši ne. Fenerbahče kluba laukumā. Turcijas U21 izlase tikās ar Vāciju par tiesībām spēlēt Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Kad jau likās, ka turki uzvarēs ar 1-0 un būs papildu laiks trešajā kompensācijas laika minūtē. Johans var lūgt visus iespējamos dievus un mača galveno tiesnesi Frisku. Arī 11 metru socitiem tur nebija ne tūmā. Tīri uz bumbu nospēlēja Stepanovs. Nu, žēl neredzējām līdz galam šo epizodu. Ja bumba būtu atstājusi, laukumu būtu stūrasitiens. Tagad Bleidels varētu saņemt arī brīdinājumu diezgan rupji. Viņš nospēlēja pret Emre. Jā, tā arī notiek Imantam Bleidelim brīdinājums. Tad par vakardienas notikumiem vēl, kamēr Emre tiks sniegt palīdzība. Auvers izlīdzināja rezultātu trešajā kompensācijas laika minūtē. Un kas tik netika mests virsū vācu futbolistiem, monētas, šķiltēvas, visādas drazas, bet lielākais skandāls sākās vēlāk, jo roku vācu futbolistu pārmācīšanai pielika arī apsardze un policija, un protams, ka UEFA to tā neatstās. Šis skandāls jau ir izskanējis pa visu Eiropu, visās informācijas aģentūrās. Tas ir jā, šeit jūs redzējāt, jau Hans ar roku spēlēja. Tā ka principā pat viņam bija noteikuma pārkāpums. Viņš sev ar roku piespēlēja netīšām, bet tomēr piespēlēja tā ka pilnīgi vēltīgi bija viņa protesti. Nu un pēc tam arī Stepanovs nospēlēja tīšām, nospēlēja tīri un vēlreiz Ilhana gūtie vārti. Jā, nu gods kam gods, Turcijas televīzijas operatoriem. Viņi akcentēja uzmanību nevis uz Stepanova izklupienu, bet gan uz to, ka Ilhans nospēlēja ar roku pirms tam jau. Tā ka ļoti objektīvi tika parādīta šī epizode. Atgriezīsies tūdaļ laukumā Emre, Milānas Inter, pussargs, bet pagaidām Bremens Werder. Pussargs, kurš šodien gan spēlē aizsarga pozīcijā. Ümits Tavala.
Turcijas mēroga superzvaigzne. Lēdelis neļauj labu piespēli viņam izdarīt. Turki, bet bumba paliek mums, Astafjevs. Nu, ja tas bija tāds viltīgs sitiens, redzot, ka Mērs izgāja patālu no vārtiem, tad jā, bet ja piespēle ir ļoti neprecīza. 218. spēle šī ir Latvijas izlasē tās pastāvēšanas vēsturē. It kā jau nav nekādu jubilē, bet acīm redzot, bet noteikti viss svarīgākā, viss galvenākā spēle komandas vēsturē. Ibrahims. Bulens. Un viņam blakus centrā aizsarga Postenī Bariš. Emre, tu gaisi centra pussargi. Emre šai pozīcijā arī pasaules čempionātā spēlēja. Jau teicu, ļoti pietrūkst baši turka šeit turkiem. Tur tāds neliels teātris turku futbolistu izpildījumā, bet turkiem paliek bumba. Viņi mūsu sodlaukumā. Jā, tā būs drošāk. Bleidelis izsit bumbu ārpus laukumā. Jā, neliels teātris Nihat izpildījumā. Anders Frisks to nekā nenovērtē. Stūra sitiens pie Kaļiņko vārtiem. Nihats. Tu gais. Ko šoreiz izdarīs piespēļu meistars? Izdara labu piespēli sodlaukumā. Un Rubins. Tur neviena no mūsējiem nav. Arī Verpakovskis atnācis tuvāk savam soda laukumam. Tas arī šajā situācijā pilnīgi saprotams. Astafjevs. Bledelis. Brīva zona labajā malā. Paspētējā atgriezties Ibrahims. Un apsteidz Verpakovski. Tu gais. Emre. Rubins. Zaudē bombu. Ilhans. Neizdevās Ilhanam piespēli, bet arī mūsu ja nekur tālu no sava soda laukuma bumbu neatsit tepat pie soda laukuma robežas. Tā ir vēl viens sitiens no gaisa. Šoreiz tas neizdodas Nihatam. Šokurs pēc tādiem aktivitātes uzliesmojumiem pirmajās minūtēs. It kā pagājis nedaudz ēnā, bet tas ir ļoti, ļoti mānīgs iespējs. Jebkurā brīdī Šukurs var no šīs ēnas iznirt. Parasti viņš to izdara īstajā brīdī. Tuvojas beigām pamazām pirmais puslaiks. Gandrīz 40 minūtes jau nospēlētas tajā. Būs kompensācijas laiks, protams, jo tika sniegta palīdzība pavisam nesen Emre. Vēl bija pāris pauzītes. Jābūt ļoti piesardzīgiem arī pret šādu iemidzinošu Turcijas izlases taktiku, jo mūsu komandas izlūks Vladimirs Serbins ir papētījis, ka pēdējo divu
triju gadu laikā Turcijas izlase daudz vārtu gūst puslaiku sākumā un puslaiku un spēles beigās. Jā, tā ir tikai statistika, bet tā nav izdomāta statistika. Tā ir statistika, kas paņemta no Turcijas izlases spēlēm. Brahims centīsies panākt stūra sitienu. Neizdodas vēl vairāk, bumba paliek Latvijas izlasei. Hasans Šašs noskūto galvu arī uz rezervistu soliņa. Viens no labākajiem pasaules čempionātā Turcijas izlasē, var teikt, līdz tam viņu ārpus Turcijas nekur īpaši arī nezināja. Bet, nu, šajā sezonā netuvu nav tik labā sportiskā formā. Tugāja sitiens neprecīs. Kaļiņko. Bilents un tur Stepanovs. Bumba Latvijas izlasē. Rimkus. Nesots. Mums ienesteiksies puslaika beigās. 0-1 pēc pirmā puslaika nebūtu tas sliktākais variants. Protams, arī nelabākais, bet arī nesliktākais. Es sākos raida bumbu Turcijas komandas sodlaukumā. Laizāns un apsteidz Tugaisa Stafjevu. Jāizmēģina kāds tālsitiens. Jāpārbauda, ko tad īsti protemērs. Vienreiz viņš komandu izglāba, lai pamēģina izglābt vēlreiz. Visakovs labi spēlē. Izsit bumbu neļauj Tumeram. Izdarīt piespēli gar vārtiem. Tas būtu bijis daudz bīstamāk nekā stūra sitiens. Tugais. Pa labi, pa kreisi izdala piespēles partneriem nevēlti. Viņu sauc par piespēļu meistaru Turcijas izlasē. Pirms tam arī Glasgow's Rangers, tagad Blackburns klubā. Robiens, nu jāsit! Bišķi ātrāk, vienu mirklīti ātrāk. Tas ir labi, ka stūra sitiens no Barišu bumba atstāja laukumu. Visbīstamākais sitiens, visnegaidītākais vārtsargam ir tad, kad uzbrucējs to izdara, sākot apspēlēt aizsargu. Tieši šajā brīdī, tieši šobrīdī nedaudz nokavēja Andrejs Rubins. Bet stūris arī labi. 3 minūtes kompensācijas laiks. Zirnis. Un vēl tālāk vārtsargam Kaļiņko. Šoreiz tas bija visdrošākais paņēmiens. Visdrošākais risinājums epizodei. Teicam piespēles šērsām laukumam uz labo mālu Verpakovskim. Nav pārkāpuma. Nē, tomēr ir. Ibrahims aizķer Verpakovski. Šo noguļas Verpakovski ceļā. Ar mājiņu kustībā Māris noguldi Ibrahimu. Jaroslavs Šiņik pussargs. Andrejs Rubins. Igors Stepanovs atnācis uz Turku soda laukumu. Anders Frisks klāt, lai redzētu visu, kas tur tagad notiks. Pagaidām nekas bīstams nenotiek.
diezgan neveiksmīgi ar galvu atsit bumbu kāds no turku spēlētājiem. Ibrahims tas ir. Lai nu sadūrās ar mūsu spēlētāju. Nē, vienkārši ļoti neveiksmīgi trāpīja bumba. Vai nu pa uzaci, vai varbūt pa deniņu. Protams, tas ir sāpīgi un... Rimkus pārkāp noteikumus. Šoreiz Anders Friski saprobežojas ar Mutisku. Nē, tomēr brīdinājums arī Rimkum, lūk par šo pārkāpumu. Tur mums jau divi brīdinājumi, Leidelim un Rimkum. Un Turcijas komanda spēles sākumā brīdinājums saņēma Ümits Davala. Bumba pie Kaliņko. Viss iet uz to, ka pirmais puslaiks tā arī beigsies. Rimkus nevisai veiksmīgi atsit bumbu. Ibrahims, Bleidelis. Nu vēl paspēsim izveidot kādu uzbrukumu vai vairs ne. Pirmajā puslaikā Rimkus. Nepaspēja Rimkus piespēlēt Bleidelim un pirmais puslaiks Inenu stadionā Stambulā beidzies. Turcijas izlase pēc pirmā puslaika vadībā 1-0. Ilhans Mansīs guva šos vienīgos vārtus. Divu spēļu summā pēc pirmā puslaika 1-1. Jācer, ka šis būs tāds vienīgais nepatīkamais moments šajā spēlē un Turcijas televīzijas operatoriem nebūs īpaši daudz vajadzības to atkārtot un atkārtot pēc mača beigā. Komandas atgriežas pašreiz Inonu stadiona laukumā. Otro puslaiku no centra sāks mūsējiem. Ilhans Mansīs, Turcijas izlases 10. Numurs ir šo vārtu autors. Kopš 74. Gada neviena komanda, kas iepriekšējā pasaules čempionātā bija ieguvusi trešo vietu, nav tikusi uz nākamā Eiropas čempionāta fināla turnīra. Divreiz poļi to neizdarīja, tad arī Francija, Itālija, Zviedrija, Horvātija vai arī Turcija turpinās šo pasaules trešo labāko komandu neveiksmju sēriju. Pagaidām divu spēļu summā 1-1. Ja spēle tā arī beigsies, sekos papildu laiks, bet šoreiz ne līdz zelta vārtiem. Nu, teiksim, ja pirmajās 15 minūtēs kāda komanda gūst vārtus, spēle netiks pārtraukta. Tā turpināsies, tādējādi ļaujot kādai otrai komandai panākt izlīdzinājumu. Šokurs sod laukumā. Ümits, tu gais. Uzreiz Turcijas komanda pārgāja mūsu laukuma pusē. Isākovs. Tālu piespēles priekšu. Velsa Krievija pagaidām 0-0, Nīderlande, Skotija arī 0-0, nu Norvēģija, Spānija, jūs dzirdējāt, Spāņi priekšā 1-0, nu patiesībā Spāņiem savā laukumā vajadzēja uzvarēt krietni vairāk nekā 2-1, tas pats Rauls mača beigās divreiz pēc kārtas neiesita no tādām situācijām. Labāku grūti iedomāties, ja kāds no mūsu spēlētājiem nebūtu tādu izmantojis, tad visi teiktu, ka, nu jā, ko grib mūs, ja jau nemāk spēlēt. Bet to neizdarīja Rauls, un turklāt divreiz pēc kārtas. Bet nu, tās ir spāņu problēmas, mums pietiek ar savām, mums tagad ir socitietis pretī Kaliņko vārtiem.
6 spēlētāji mums ir mūrī. Ļoti neprecīzs sitiens. Nihats. Maiņu nav nevienā, ne otrā izlasē. Tie paši 11 spēlētāji, kas sāka, tie arī turpina gan mums, gan turkiem. Rimkos. Teicam piespēle un bumba soda laukumā. Jā, nu, nedaudz neveikli kaut kā uzņēma bumbu Blēdelis. Uzreiz viņam soda laukumā ielausties neizdevās. Izklupienā turks futbolists viņam šo bumbu izsita. Nu, pēc tam, ja es pareizi sapratu, Blēdelis nokrita un ar roku spēlēja ar bumbu, tāpēc arī tā tika atdota Turcijas futbolistiem. Bet no katrā ziņā šāds pretuzbrukums. Nenosauksim to par ļoti bīstamu, bet tas bija. Bumba paliek laukumā. Mērs. Turcijas komandas rezervisti. Kāns, Ergüns, Šaš, no tādiem pazīstamākiem spēlētājiem, Ünzels. Drīkst spēlēt. Robins. Izklupienā centās viņam atsist bumbu Ümits. Neizdevās. Zirnis. Augstasinīgi precīzi spēlē. Liepājas Metalurga aizsargs paciet uz priekšu. Nu un šeit nāk tālāk aizsargiem Nihats un atņem Zirnim bumbu. Tagad Zirnim jāskrien atpakaļ. Isakovs. Arī labi. Drošāk mūs iesāk otro puslaiku. Erpakovskis. Spēcīgāk jāpiespēlē par vāju šī piespēle un bumbu kļuva par vieglu Turcijas futbolistu iegūmu. Nihats. Labi spēlē Stafjevs. Neļauj sākt uzbrukumu. Teicam piespēle Verpakovskim. Verpakovskis iet soda laukumā, bet pie bumbas netiek. Bilents ar augumu prasmīgi piesēc bumbu, piesēc visus ceļus, lai varētu pie tās nokļūt. Rubins. Laizāns drīkst spēlēt. Bumba paliek Latvijas izlasē, nedrīkst pašiem apstāties. Nihats. Laizāns pārkāp noteikumus. Šogada Krievijas čempions Maskavas CSKA sastāvā Jurijs Laizāns. Ibrahims. Blēdels nekur neļaus viņam tikt. Bomba gan paliek turkiem, viņi varēs turpināt savu uzbrukumu.
Stepanovs izsit bumbu no soda laukuma. Emre. Mēs nedrīkstam pārāk piespiesties saviem vārtiem. Tomēr piesātinātākai jābūt laukuma vidus daļai. Tā turkiem būs grūtāk tikt līdz soda laukumā. Viņiem nebūs tā ieskrējiena laukuma. Blēdelis. Pakovskis. Ibrahims. Var pakaust, ka bomba atstāja laukumu. Rāda mača galvenais tiesnais. Tugais. Ümits. Stūras itiens. Ilhans. Pretī vārtiem. Dažreiz arī komandas kapteins Bulents. Jā, tā arī tā reize šādās situācijās nāk. Pretinieks atlaukuma Kaļiņko. Iegūst bumbu, bet tur nav neviena priekšā, kam uzreiz to varētu raidīt. Nu ir jau, bet tādās neaktīvās pozīcijās. Nav jau liela māksla uzreiz iz bumbu no vārtiem uz priekšu, bet tādos gadījumos tā parasti ir dāvana pretiniekam. Rubins. Sākovs. Blēdelis. Blēdelis saņem bombu, iet soda laukumā. Ibrahims neļauj viņam izdarīt precīzu piespēli. Minūte uz tablo redzam rit šajā spēlē. Tas nozīmē, ka 10 minūtes spēlētas. Otrajā puslaikā diezgan rupji šeit turki spēlē pret mūsu futbolistu. Tas ir Astafjevs. Tugais. Bumba palika Latvijas izlasē, tāpēc arī klusē tiesneša svilpe. Laizants. Zirnis. Arpakovskis. Žēl, nedaudz stiprāk, nedaudz vēl stiprāk. Jādod drošāk, jādod šīs piespēles starp aizsargiem, un tad Rubins paspēs ieskriet brīvā zonā un saņemt bumbu. Bumba neiestrēpjas Turcijas komandas aizsardzības līnijā. Tugais atpakaļ Bulentam. Laizāns. Nokavēta piespēle, nokavēta sitiens, bet uzbrukums turpinās. Laizāns sit garām. Mm.
Jurijas sportisko formu, protams, nevarēja neietekmēt tas, ka šo sezonu viņš daudz mazāk spēlē CSKA pamatsastāvā un vispār sastāvā kā tādā. To nevar nemanīt. Un atsevišķās epizodēs, lūk, šādās arī trūkst, varbūt, tās pārliecības. Īstajā brīdī trūkst pārliecības Kaļiņko. Apsteidz Šukuru. Emre. Laizans. Nu, ir mums iespējas, ir iespējas pret uzbrukumiem. Varpakovskis, nu, pietrūks spēka piespēlē. Kaut kāds nedrošas, it kā piespēlē un baidās mūsējie šajās brīvajās zonās aiz muguras raidot bombas. Rubins. Vēl viens sitiens garām. Tas ir labi, ka ir šie sitieni. Netrāpīja Laizāns iepriekšējā reizē. Tagad arī Rubins sit garām. Vēlreiz Kaļiņko. Izskrēja ārpus sodlaukuma. Bet bumba paliek mums. Emers. Stepānavs labi spēlē. Maiņa būs Turcijas komandā. Gakdenis. Karadenis ieslaukumā ar 14. Numuru. Trabzonspor. Kluba pussargs. Zirnis. Turcijas izlasē pirmā maiņa. Ko nedaudz jāpagaida ar bumbas ievadīšanas spēlē. Tjumērs atstāja laukumu. Bešiktaš pussargu nomaina Trabzonspor. Komandas pussargs 23 gadus vecējs Gakdenis. Uzreiz saņem bumbu labajā malā. Emre. Zemlinskis, Astafievs, Bleidelis, Rimkos, ātrāks nekā Rimkos ir Bariš un Ümits. Tu gais nedrīkst radīt pārāk lielu plaisu starp priekšējā līniju un aizsardzību, kā tas notika abu komandu pirmajā mačā Rīgā. Šīs spēles pēdējās 15-20 minūtēs. Laukuma vidus tad nereti vispār bija tukšs. Stepānavs pārkāp noteikumus. Šenels Ginešs daudz mierīgāks nekā abu komandu pirmajā mačā. Kaut arī rezultāts divu spēļu summā pagaidām ir neizšķirts. 1-1, nu laikam nemirkli, nešaubās turki kā grivai vēlu, bet otros vārtus viņi iesitīs. Nu, neaizsniedzas līdz bumbai Bulens. Mūsu aizsargi, diemžēl, stāv kā ierakti šajā epizodē. Acīmredzot, Turcijas komandas kapteiņa pieslēgšanās uzbrukumā mūsējiem bija pārāk liels pārsteigums. Cik tur trūka? Lai Bulens būtu aizsniedzies līdz bumbai, it kā gāja viņam līdzi, bet tad apstājās Stepānavs. Viss beidzās labi šajā epizodē. Sākovs neriskē uzreiz doties pretī Nihatam. Stūra sitiens. Stadionā diktors uzkurina publiku. Drīkst spēlēt, rāda Frisks.
Jā, nu pavisam drīz mums ar turkiem vēl būs ļoti svarīgs tikšanās janvārī. Ne jau futbolu šoreiz, bet handbola laukumā. Latvija un Turcija ir vienā pasaules čempionāta kvalifikācijas grupā. Un tikai viena komanda tiek tālāk, un abas šīs komandas ir grupas favorītes. Nu, nedrīkst tā dāvināt bumbu pretiniekam. Neviens netraucē tur nesaprasties Rimkum un Bleidelim laukuma vidusdaļā. Tā kā Turcijas vārdu atkal drīz pieminēsim. Kiek Denis neizdodas viņam piespēle. Kaļiņko bez pūlēm bumbu ķer. Stepanovs. Gek Denis. 2-1. Hakan 2-0. 2-1 divu spēļu summā. Hakan Šukurs. Ar ko viss sākās? Viss sākās ar Stepanova kļūdu savas soda laukuma tūmā. Pavirša vāja piespēle. Zibenīga atbilde un Hakans Šukurs savu iespēju garām nepalaida. Apsteidz viņš Stepanova arī vārtu priekšā. 2-0 Turcija vadībā. Hakans Šukurs, kurš līdz šim spēles lielāko daļu atradās ēnā. Diemžēl manas bažas piepildīja. No ēnas viņš izgāja īstajā brīdī. Nu, nedrīkst tik viegli aizsargam ļaut pretinieku uzbrucējiem tikt sev priekšā, izdevīgākā pozīcijā. Pēc tam jau par vēlu traucēt, pēc tam jau grūti kaut ko izdarīt. Hakans Šukurs. 2-0, 16 gada vecumā viņš jau debjutēja pieaugušo futbolā Sakarāja Spor komandā. Pirmajā sezonā Galatasaray sastāvā guva 19 vārtus, nekādi nevarēja iespēlēties ne Itālijā, ne Anglijā, atgriezās Turcijā un uzreiz guva 38 vārtus Galatasaray labā, kļūdams par labāko vārtu guvēju Eiropas valstu čempionātos. Populārākais Turcijas futbolists šeit Emre pārkāp noteikumus. Nekas vēl nav beidzies. 0-2 zaudējam. Bet vēl ir laiks gūt vienu svārtus. Ar to mums pietiks. Laizāns. Bumba vārtās! 2-1 Turcija vadībā, bet šāds rezultāts turkiem neder. Nu, protams, ka no tribīnēm lido laukumā viss, kas pagadās pie rokas. 2-1. Ļoti svarīgi, ka tik ātri mums izdevās atgūt vārtus. Kurš tas bija? Laizāns Sita vai patiešām Māris Verpakovskis pielika kāju? Jā, Māris Verpakovskis maina bumbas lidojuma virzienu. Bet varbūt arī neviens tai nepieskārās. Šeit grūti pateikt arī pēc atkārtojuma. Katrā ziņā kameru uzmanības centrā Māris Verpakovskis, bet pati neviens bumbā nepieskārās. Tika izdarīts viss, lai samulsinātu turku vārtsargu. Lai Emers par vēlu rēģētu uz bumbu un neko vairs nespētu izdarīt. 2-1 Turcija vadībā. Rezultāts, kas pilnībā mūs apmierina. Vārtu pārliknis glābj Kaļiņko vārtus pēc Hakana Šukura sitiena. Labi, jātur turki sasprincinājumā, lai viņi metas uz priekšu visiem spēkiem ar visiem spēlētājiem, kas viņiem ir. 20 minūtes tikai spēlētas. Otrajā puslaikā vēlreiz šis Hakana Šukura sitiens neaizsniedzas līdz bumbai Kaļiņko.
Bledelis un no Turki vienkārši izsit bumbu. Jā, Jurim Laizanam ir ierakstīts šis vārtu guvums, tā ka neviens bumbai nepieskārās toties. Visi, arī Verpakovskis tai skaitā izdarīja, Rubins un Verpakovskis visu izdarīja, lai izsistu no līdzsvaru vārtsargu, lai viņi maksimāli samulsinātu rimpus pārkāp noteikumus. Nē, nav jārēģē uz tādu tiesnešu rīcību, teiksim, uz tādu lēmumu, kas tev arī nepateik. Nu, bija tur pārkāpums, un pat ja tu par to ļoti šaubies, jākoncentrējas tikai un vienīgi uz spēli, ne uz ko citu. Frisks tiesā ļoti labi pagaidām. Nekādu pretenziju nedrīkst būt pret viņu darbību. Astafjevs. Vitalis Astafjevs. Nu, tur prasmīgi atņem viņam bumbu Bariš. Jāsteicis atpakaļ, Turki ļoti ātri centīsies pārvarēt laukuma vidējo līniju. Tu gais tāla, bet ļoti spēcīga piespēle. Lai kā gribēja, nevarēja panākt bumbu Gekdenis. Kalinko īpaši nesteiksies. 66. Minūtē Jurijs Laizāns guva vārtus. Rubins. Vairāk jāsaka priekšā viens otram, vienam otram tagad. Rubins neredzēja, ka viņam tuvojas pretinieks un praktiski uzdāvināja gandrīz vai tām bumbu. Izdarīja neveiksmīgu piespēli, Verpakovskis neapstrādā bumbu. Nu, varbūt Hasanu Šašu redzēsim arī laukumā. Nu, katrā ziņā, ja vēl minūtes 5-10 nekas nemainīsies, domāju, ka Šenos Gyuneš vēl izdarīs kādu maiņu, bet Turki sāk steigties, jo viņi vairāk steigsies, viņi vairāk uztrauksies, jo mums labāk. Atliek tikai tāds sīkums, kā vēl minūtes 10-15 noturēt šo rezultātu. Emre. Tu gais. Ümits. Piespēlē Kalinko. Iespējams, arī mums derētu kāds svaigāks spēks priekšējā līnijā. Varbūt Štolcers, varbūt Pahars. Mums par laimi Šukurs bumbu neuztvēra soda laukumā, bet uzbrukums turpinās un tagad Stepanovs visus apsteidz. Starkovs nedrīkst nokavēt ar maiņām, jo tomēr spēku ir patērēts daudz un uz noguruma fona var nepaspēt, var rasties kāda absolūti neizskaidrojama kļūda. Stursitiens. Vēlreiz otrie vārti Turcijai. Un Stursitiens pie Kaļiņko vārtiem vēlreiz. Nāksies to atkārtot Nihatam. Tas ir Emre. Ļoti tālu, spēcīgi un Zirnis pareiz dar, ka nemaz neaiztiek bumbu. Un Laizāns. Oktor visu izdarīja, gan Verpakovskis, gan pie tālās stāla stāba Rubins, lai dezorientētu vārtsargu Emeru. Par vēlu viņš ieraudzīja bumbu sev priekšā par vēlu leca un rezultāts kļuva 2-1 Turcijas izlases labā.
как Денис. Robins. Jāiet, jāiet, jāiet vēl uz priekšu. Kreisē mēlā Verpakovskis. Nu, tik viegli bumbas zaudēt nedrīkst. Nu, nedrīkst kaut arī tas pie pretinieka soda laukumu, jo tā ir dota iespēja Turcijas izlasēja bez īpašām pūlēm sākt savu uzbrukumu. Lai pretinieks papūlēs mums to bumbu atņemt. Laizāns. Labi spēlē Verpakovskis. Labi turam bumbu laukuma vidusdaļā. Laba piespēle uz labo malu. Pārāk stipra. Pārāk stipra Isakova izpildījumā Bleidelim. Hasans Šaši dodas iesildīties. Aleksandrs Starkovs pagaidām šķiet nevienu maiņu negatavo. Rubins. Bumba pie Turcijas komandas soda laukuma. Atstāj tā laukumu, atstāj! To varēja redzēt arī televizora ekrānos un arī tiesneša palīgs to redz. Vēl labāk nekā mēs ar jums. Variši. Nenotur bumbu laukuma robežās. Rimkos. Robins. Andrejs Rubins iet soda laukumā. Piespēlē ar vārtiem. Bumba trāpa vārtu tīklā no sāniem. Diezgan riskanti. Tālu no tuvā staba bija aizgājis vārtsargs Mērs. Būtu tur trāpījis Rubins. Nezinu, vai viņš būtu paspējis bumbu atsist. Rubins acimredzot to arī pamanīja. Jā, Hasans Šašs acimredzoties laukumā tūdaļ Turcijas izlasē. Spēlējam aizsardzībā. Ümits. Jo vairāk turki sāks aizrauties ar šādiem centrējumiem, jo labāk. Līdz ar to tiek stipri vienkāršots uzbrukums un līdz ar to tiek stipri vienkāršots darbs aizsardzībai. Ja, Hasans Šašs šies laukumā. Viņam šodien 18. Numurs. Galatasaray pussargs. Un pats lai laukumu tā mums. Astafjevs. Un arī mums gatavojas maiņa. Andrejs Štocers izies laukumā. Verpakovskis iet soda laukumā. Netaudz nokavē Rimkus. Bet bumba paliek laukumā. Jāceļas un jāturpina spēlēt. Un nekāda pārkāpuma. Rubins. Neveiksmīgi diezgan nospēlēšu epizodē. Emre. Tugais. Kalinko. Aptur bumbu pie pašas vārtu līnijas. Hasans Šašs iet laukumā, ko viņš mainīs. Bumba spēlē, bumba nav izgājis no spēles, tāpēc maiņu vēl izdarīt nedrīkst. Verpakovskis iet soda laukumā. 2-2 neizšķirs. Māris Verpakovskis izlīdzina rezultātu. Turkiem jāgūst vēl divus vārtus, lai viņi tiktu uz Eiropas čempionāta fināla turnīru.
kļūdās turku aizsargi un Māris visu izdara nevainojami. Līdz pēdējiem noturas kājās, lai kā viņu ar rokām mēģina turēt Bulens. 2-2. Vai patiešām Latvija brauks uz Eiropas čempionāta fināla turnīru? Rimkus vietā laukumā nāk Andrejs Štolcers. Velsa Krievija 0-1, Norvēģija Spānija 0-3, Nīderlanda Skotija 1-0. Tādi ir rezultāti citās spēlēs, bet es ļoti šaubos, ja vai šajā brīdī Latvijā tie vispār kādam interesē. Vimits Davāl atstāja laukumu Šašs viņa vietā. Rubin. Un pirmo reizi es dzirdu Latvija tribīnēs. Jā, turku līdzjutē ir šokā. 2-0 turki bija vadībā. Un tagad rezultāts ir 2-2. Isakovs. Frisks lūdzu. Pieturēt bumbu. Vēl viena spēlētāja maiņa Turcijas komandā. Ar 17. Jā, tiek pamainīts Tugais. Un viņa vietā gandrīz uz Tunkais Sanli. Tunkais Sanli. Cik smagi nopūtās Šenols Güneš, Turcijas izlases galvenais treneris. Viņš ļoti labi zina. Kas ar viņu notiks, ja Turcija netiks uz Eiropas čempionāta fināla turnīru? Nu, cik nu spēka ir palicis, tagad tie jādod visi. Bet tai pašā laikā nedrīkst aiziet dziļos ierakumos. Jāspēlē tā, kā esam spēlējuši līdz šim. Mums būs vēl iespējas pret uzbrukumiem, ja turki tagad pārgalvīgi metīsies uz priekšu. Viņiem vairs zaudēt nav ko, viņi zaudējuši jau visu. Hasans. Šukurs nenotur bumbu. Brīvsitiens no Kaļinko soda laukuma. Minūtes 15, 16 varētu būt līdz spēles beigām. 81. Minūte patiešām tik maz. Jo labāk. Ja es pareizi saskatīju tablo, tad 81. Minūte tagad varētu ritēt. 2-2. Inanu stadionā. Lai sit. Jo vairāk, jo biežāk šādā veidā. Tas bija tāds izmisuma sitiens. Emre izpildījumā vēlreiz Māra Verpakovska. Gūtie vārti. Ko nozīmē, ja cīnās līdz pēdējam, līdz pēdējai iespējai? Nu, ja Māris nebūtu iesīts, ja viņš būtu nokritis, es domāju, ka Frisks būtu nozīmējis 11 metru soda sitienu, jo ar rokām viņi turēja Bulents un varbūt pat noraidījis Bulentu. Bet Māris izvēlējās vislabāko variantu no visiem. Viņš līdz beidzamajam turējās kājās un guva vārtus pats. Piektie vārti Mārim pēdējās četrās spēlēs Latvijas izlases sastāvā. Fantastisks sniegums. Emre, Šašs un bumba pie Kaļinko. Jāpavelk laiks, tā var to darīt. Kaļinko nav paņēmis bumbu rokās, viņš tagad jāsagaidīja Ilhans. Bet nu tagad gan jāsit bumbu uz priekšu, tiesnesis var piešķirt arī brīvsitienu par laika vilcināšanu. Šašs jācenšas pieturēt bombā, jo turki vairāk spēlēs bez tās, jo viņi vēl vairāk apjūks. Labi spēlēja Sakovs.
Holanda, Skotija 3-0, tur rezultāts. Labi! Un ir iespēja pieturēt bumbu. Ja ne pret uzbrukumam, tad pieturēt bumbu. Bleidelis. Stocers un Stūrasitiens. Lielisks, lielisks uzbrukums. Latvijas izlases izpildījumā ar milzīgām pūlēm. Komandas kapteinis Bulents. Izsit bumbu ārpus laukuma. Ar viens skaļāk. Inonu stadionā skan Latvija, Latvija. 2-2 rezultāts. Turcija, Latvija, Stambulā. Astafjevs netrāpa. Astafjevs kā nākas arī aizsargs traucē. Bulents. Labi, Laizāns. Nav kur steigties, lai Turks steigas. Protams, ja viņi visu jau nav nokavējuši, bet vēl daudz laika, kāds iest izteiksmi tu gajam. Vai jūs redzat kaut mazāko cerību stariņu viņa skatienā? Man neizdevās to saskatīt. Šašs. Aktīvāk, aktīvāk Štolceram jāiesaistās spēlē. Kaļiņko. Jāsit bumbu uz priekšu. Nevajag izaicināt tiesnesi un likteni. Labi. Vēl labāk. Žēl, ka bumba. Bet tur bija aizmugurē. Jā, tur jau bija aizmugurē. Rubiens jau bija aizmugurē. Tā ka nekas nebūtu noticis, ja līdz viņam bumba būtu nonākusi. Laizāns turki apjukumā. Acīm redzam apjukumā, nedrīkst ļaut viņiem attapties no šā apjukumā. Ja mēs to neļausim, paši viņi neattapsies. Andrs Starkovs, Latvijas izlases galvenais treneris, pilnīgi mierīgs bija arī, nu, neteiksim, pilnīgi mierīgs. Katrā ziņā neizrādīja savu uztraukumu arī tad, kad rezultāts bija 0-2. Štolcers aktīvi cīnās pret Ibrahimu. Bulents. Nihats. Nekas tur nav. Pilnīgi nekas tur nav. Bumba Latvijas izlasē. Nedaudz rūpīgāk jāspēlē Kaļiņko. Varēja arī veiksmīgāk izsist bumbu uz priekšu, ne tik tuvu mūsu soda laukumam, lai tā atstāja laukumu Turcijas izlases uzbrukumā. Bija uzbrukumā Verpakovskis. Pats iet uz priekšu. Aizskrien no diviem. Nu, laba iespēja pret uzbrukumam, nu, nedaudz pārcentās šoreiz Māris. Pārskopojās ar piespēlu partneriem, bet iegūts laiks. Ļoti labi spēlējam pagaidām aizsardzībā, ļoti organizēti, ļoti mierīgi. Kaļiņko spēlēs. Latvijas izlasē bumba. Stolcers. Eleganti, skaisti viss bija izdarīts, nedaudz neprecīzi. Un, ja šādās epizodēs mēs jau tā atļaujamies spēlēt, tad tas jau tikai liecina par to pārliecību, ar kādu
Maču beigas aizvada Latvijas izlase, nedrīkst šo pārliecību zaudēt, nedrīkst turkiem ļaut atgūt kaut mazāko ticību, ka vēl var visu vērst par labu. Hans Emre lai būt spēcīga, neprecīza piespēle tāda. Nu, varbūt sanāks pēc principa. Hasan Šaš. Nu, tāda 43. 42. Minūte varētu būt šobrīd 2-2. Latvija ir neticami tuvu iekļūšanai Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Vai jūs tam ticat? Es ticēšu tad, kad spēle būs labvēlīgi beigusies. Stepanovs atsit bumbu. Vēl viena maiņa būs. Marians Pahars ieslaukumā, gandrīz pēc gada pārtraukuma. Pagājušā gada 20. novembrī pret San Marino izbraukumā viņš pēdējo reizi spēlēja Latvijas izlases rindās. Tad 9 mačus iztikām bez viņa traumu dēļ. Marians nekād nevarēja spēlēt un šajā tik vēsturiskajā mačā. Tas ir ļoti skaists žests no Aleksandra Starkova puses, ka viņš tieši Marianu Paharu tagad laiž laukumā. Nē, mūsējie nav pašpārliecināti. Vēl spēle nav beigusies, vēl jācīnās. 3 minūtes kompensācijas laiks vairs tikai mūs šķir no brauciena nākamvasar uz Portugāli. Bumba lido garām vārtiem pēc Šukura sitiena. Maris Vertakovskis savu darbu atkal izdarīja. Marians Pahars pēc gada pārtraukuma atkal Latvijas izlases sastāvā. Stafjevs. Lieliski, lieliski spēlē Stafjevs piespēles odlaukumā. Rubins. Labi. Kam jānotiek, lai Turcija vēl tagad gūtu 2 vārtus? Aizmugurē. Es nevaru neko tādu izdomāt. Arī turki šiet neko nevar izdomāt. Diez ko rakstīs laikraksti rīt visā Eiropā. Tādu pārsteigumu Eiropas futbols šķiet vēl nav piedzīvojis. Turcijas izlase praktiski vairs neuzbrūk. Tāda izmisuma pilnas piespēles
Patiesībā pat to gandrīz vairs nav. Turki vienkārši nezin, ko vairs darīt. Nu, jā, trešos. Tie mūsu līdzotei, kas pieprasa uzvaru arī Stambulā. No 0-2 Latvijas izlase spēja panākt 2-2. Teicam, spēlē Zirnis. Pavisam maz laika, un tas arī viss, cienījamie futbola līdzotei. Vai jūs spējat noticēt tam, kas tikko notika Stambulā? Es pagaidām neticu. Divi neizšķird Stambulā, Turcija, Latvija un pirmo reizi Latvijas futbola vēsturē. Pirmo reizi Eiropas futbola vēsturē. Latvija spēlēs Eiropas čempionāta fināla turnīrā.